Re, viss ēters ir te! Un atgriežamies pie valdības veidošanas aktualitātēm. Ir 5. Diena pēc 14. Saeimas vēlēšanām. Aizvadītajā pirmdienā valsts prezidents Egils Levits tikās ar visiem Saeimā ievēlēto partiju pārstāvjiem. Un pēc sarunām valsts prezidents pilnvaroja līdzinājo premjeru Krišjānu Kariņu sākt konsultācijas par iespējamās koalīcijas izveidošanu. Sarunas partiju vidū turpinās, bet par redzēto procesā šobrīd mēs esam sazvanījušies ar politologu Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes dekānu politikas zinātņu doktoru Jāni Ikstenu. Labrīt! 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 Jā, aizvadīts pirmās sarunas jaunās koalīcijas veidošanā. Kā process izskatās šajās aizvadītajās dienās pēc 14. Saeimas vēlēšanām? Nu, vai jau top skaidrāk jūsuprāt šis potenciālais koalīcijas sastāvs? Aktuāls jautājums joprojām 3 vai 4 partijas koalīcijā? Es teiktu, ka tomēr tur ir dažas tādas īpatnības vai jauninājumi, kas ir parādījušies šajā procesā. Nu, tātad viens, kas ir varbūt īpaši tāds uzkrītošs, ir tas, ka valsts prezidents, manuprāt, ir uzņēmies tādu netipiski aktīvu lomu. Pirmkārt, prezidents ir faktiski nosaucis cilvēku, kuram vajadzētu tā kā būt nākošajam premjeram, bet nav formāli aicinājis to uz šo te darbu. Ja, tā vietā ir izmantot tāda neparasta formula, ka Krišjāns Kariņš tiek pilnvarots tā teikt, vest šīs te sarunas. Atgan no nekuras satversmē vai ministra kabineta iekārtas likumā šāds iediens nepastāv. Un otrs, tātad prezidents ir faktiski ļoti skaidri iezīmējis nākošās koalīcijas aprises, paziņojot, ka apmēram viena trešdaļa, vai pareizāk sakot, divas trešdaļas, tā teikt, Saeimas deputāti ir no, kur bija, valstiski domājošām un demokrātiskā spektra partijām. Es domāju, tas arī ir faktiski bezprecedenta paziņojums, jo tad ir jautājums, kas ir tās, nu, tā atlikusī viena trešdaļa. Bet, ja mēs runājam par to pašu procesu, nu, faktiski šobrīd gan publiskajā laukā, gan arī netik publiskajā laukā, nu, notiek cīņa par to, vai progresīvie būs vai nebūs nākošajā koalīcijā, respektīvi, kurš koalīcijas modelis ņems virsroku 3 vai 4 partiju modelis, un pagaidām nu, nav īsti saprotami tie argumenti par labu 4 partiju koalīcijai, jo nu, tie, piemēram, argumenti, ko ir minējuši daži vienotības pārstāvji, nu, piemēram, tāda koalīcija būs stabilāka, tāda koalīcija būs darboties spējīgāk, krīzes laikā lēmumus pieņemt spējīgāk, vai, piemēram, vēl interesantākie argumenti par to, kā tad, Nacionālās drošības komisijas Saeimā tad būs tāda valstiski orientēta un nevis citādāk, nu, tāds mans pārfrāzējums, nu, nešķiet, ka tie ir tie īsti argumenti, un tieši tāpēc būtu ļoti svarīgi, ka tā tad notiek argumentēta jēdzīga saruna ne tikai par to 3 vai 4, bet arī kāpēc ir nepieciešams papildināt no to trīnieku, kas ir iezīmējis, respektīvi jaunā vienotība apvienotais saraksts Nacionālā apvienība, kas ir ideoloģiski salīdzinoši to. Tāpēc šo trīnieku ir nepieciešams papildināt ar progresīvajiem, kas sevi dēvē par sociāldemokrātisku spēku un kāda ir arī viņa programma. Un līdz ar to paplašināt to ideoloģisko attālumu, kas ir starp koalīcijas partneriem un kas, kā mēs zinām, no citu valstu pieredzes tikai apgrūtina lēmumu pieņemšanu valdībā. It īpaši apstākļos, kad ir nepieciešama nu, tātad strauja rīcība krīzes pārvarēšanai.
Jā, šobrīd noteikti, it kā vismaz politiķi saka, personālī jautājums ir atlikts malā, galvenais ir saturs, bet nu, šorīd uz interviju bija arī Zemnieku Saeimas valdes priekšādātājs Juris Lazdiņš. Viņš aicina arī topošās potenciālās koalīcijas partnerus nevirzīt atkārtot zemkopības ministra Kaspara Gerhardu, nevirzīt viņu šim amatam atkārtot, lai gan pats ministrs ir paudis, ka ir gatavs saņemt arī šo amatu. Kā jūs teiktu, cik korekti vai nekorekti ir virzīt tādus kandidātus, piemēram, potenciāliem ministru amatam, kas nav kandidējuši Saeimas vēlēšanās vai arī nu, nav tikuši ievēlēti? Saprotams, ka normālā situācijā būtu tikai jēdzīgi, ja arī visi ministru kandidāti ir piedalījušies vēlēšanās. Nu, tā kā daži nav piedalījušies, ja, nu, teiksim, nav, Gerhardu kungs nav balotējies, Pilēnu kungs nav balotējies, Nu, tas, protams, raisa zināmas jautājumas, bet nu, teikt, tur vēl paliek kaut kāda intriga, kas būtu bijis, ja viņi būtu piedalījušies. Nu, pat dažiem citiem ir, diemžēl zināms, ka vēlētāji ir pauduši tādu negatīvāku vērtējumu. Negatīvāku vērtējumu jūs ar to domājat lielāku mīnusu skaitu, lielāku svitrošanas skaitu? Jā, tieši tā. Ja viena no partijām jaunā vienotība ir paudus publiski, ka nu, tie, kas ir daudz svītroti, tie tad uz amatiem netiks virzīti. No citām partijām šķiet vismaz šāds vēstījums pagaidām skaļi nav izskanējis. Nav, un es domāju, ka viņi nav uz to īsti vedināti, jo nu, tik var saprast, tad šobrīd potenciālie koalīcijas dalībnieki runā par programmatiskajām prioritātēm. Nu, tā katrā gadījumā visas iesaistītās puses apgalvo. Nekas cits mums neatliek kā tam ticēt. Kas varbūt arī ir labi, un tas visnotaļ ir pareizi, ja tas tā notiek, jo nu, tā tad mums ir nu, jārunā ne tikai par kaut kādiem abstraktiem, nu, kā tur mēdz teikt, nu, tādām jomām virsrakstu līmenī, bet nu, tā tad ir jāsaprot patiešām arī kaut kādu konkrētu veicamie darbi, un tad jau būtu jāskatās, kuras partijas to vislabāk varētu veikt un kādi konkrēti politiķi to varētu paveikt jau šajās partijās iekšēji. Pirmais sarunu rauds no sarunu virzītāja puses jaunās vienotības un premjera Krišana Kariņa noslēdzies. Īsi, varbūt kā jūs prognozētu turpmāko sarunu procesu? Domāju, ka tur tomēr būs zināmas grūtības, jo ir redzama jaunās vienotības vēlme, manuprāt, diezgan nesaprotamā vēlme, vismaz šobrīd publiski nepamatotā, īsti nepamatotā vēlme pēc četru partiju ideoloģiski ievērojami atšķirīgākas koalīcijas. Tad jau tālāk būs jautājums par to, nu, kurš modelis ņems virsroku. Tā skaitā tur noteikti būs arī cīņas, tā teikt, publiskajā komunikācijā. Kāpēc četras, kāpēc trīs, es domāju, tam būs pietiekami liela nozīme arī tālākajā sarunās. Jā, sekosim līdzi, protams. Pavisam īsi ar jā vai ne burtiski. Kā jūs prognozējat, mēnešu laikā izdosies tikt pie jaunas valdības? Nu, es nezinu, vai tieši mēnešu laikā, bet es patiešām ļoti cerētu, ka to var izdarīt līdz jaunās Saeimas sanākšanai, un tā teikt, amatu sadalēja Saeimā, jo mēs redzējām arī no 13. Saeimas pieredzes, ka, ja tur nav skaidrs vienošanās, tad sākās tāds nu, bezvaldības periods un tiek pieņemts visādi arī ļoti.